Dievs, tev skaista diča. Tāpēc arī Eku pretī mūsu telts un mūsu mašīna. Ar melnu kastu uz jumta un pelēkā telts. Labajā pusē no mašīnas. Tāds izskatās kempings, kur ir dažas telšu vietas. Cik maksā ne? Baterija tā lādējās. Ah! Gudrinieki. Baigie filmētāji. Nu, vat. Neviens nezin, kā sauc šito vietu. Bet nav nevainas. Ejam meklēt klīnas. Nu, tā izskatās vakarā. Saulīt no rietējus. Rītā skatīsimies, kā ir no rīta. Ugrintiņš tāds pats zaļš kā Grieķijā. Kaut kur dienvidu Anglijā. Tā ir kaut kur nojausma, kā viņi saucās šitā vieta. Uz B būtu Bolt. Nu, atot. A, BR, tas lācis. Beer. Some kind of beers. Dievs dod, ka rīt ir tāds pats laiks, lai es varētu pabildēt. Un tas ūdens te ir tāds zili zaļš, atkal tāds skaisti toni zaļš. Tāds zili zaļš. Savu ēdienu. Jums ir čuļs. Rekās ir liels krams, tā jau viņi spēlējās. Redziņi, ja tie akmeņi tādi krami. Tādi savādāki nekā vienas jūrā. Mums ir tās jūrās. Es zinu, jā. Jā. Nu, tā klīnas izskatās šāda. Balta un pilna ar krama gabaliem. Tā, mēs esam pie okeāna, beidzot. Jā. Tā izskatās. Traktas smuka vieta. Du mēnesis. Kur var piebrākt?
Mēs esam no tās bīras, no turienes. Divas gan arī zjūdzes. Tā šī te vieta. Mēģinam uzkāpt kalnā. Tas saucās. Jā. Nu, pilsētiņu vārdā bīra. Nezinu, vai nu alus, vai nu lācis, ne, bet ir nepareiz uzrakstījis jākās. Jo kempings saucās beer head. Būtu loģiski, ka lāci galva, bet ir neloģiski alus galva. Alus galva kempingā mēs esam. Bet ir alus. Viktīgi alus galva kempingā. Tikai vēl visādas malās mētājas. Visādas daļas no krabiem mētājas. Te ir daļas no krabiem. Te dzīvo daļas no krabiem. Tās pasīgu. Jā, davai. Var, var izlīst. Parādies kaut vai. Tik slabi. Gabi, pasauc mammu, tev ir mazā kaiņa. Nedrošībai. Jāiet apakai? Jāiet apakai? Jāiet apakai?
stūriem aiziet, un tas ir nepakai. Rozē! Ko? Pienāc! Hai! Čau! Čau!